18. maijā notikušajā Nacionālās sporta padomes sēdē tika atbalstīta iecere 2,76 miljonus eiro sadalīt 20 prioritāru atbalstāmo sporta veidu programmām. Nacionālās sporta padomes sastāvā ir vairāk valdības ministri un lielāko sporta organizāciju vadītāji. Tā sniedz rekomendācijas lēmumu pieņemšanai valdībā. Savukārt valdība reti mēdz pieņemt lēmumus pretēji Nacionālās sporta padomes rekomendācijām. Viens no šādiem gadījumiem gan bija pērnā gada decembrī, kad valdība apturēja Latvijas valsts meža mērķziedojumu sadali sporta nozarei, jo šaubas radīja procesa caurspīdīgums. Tas, ko mēs esam vienojušies ministra prezidenta, ka šis finansējums būs, bet viņš būs piešķirts gada sākumā caur centrālo budžetu. Nevienam nebūs nekas apdalīts, bet šī prakse, ka sporta organizācijas pieņem jau kā faktu, kad viņu pamatbudžets veidojās no ziedojuma, man liekas, nenormāli. Jā. Sporta nozara rēķinājās, ka Latvijas valsts meža apstiprinātie ziedojumi saņēmēji finansējumu tādā pašā apmērā saņems no valsts budžeta. Realitāte gan izrādījusies citādāk. Finansējumu pēc Latvijas Sporta Federācija padomes izstrādātiem kritērijiem plānots piešķirt vien 20 prioritārajām federācijām. Handbola federācija palikusi 21. vietā. Pērnā gada decembrī tā jau bija saplānojis 2023. Gada aktivitātes, jo rēķinājās, ka tāpat kā katru gadu, arī šogad saņems daļu no Latvijas valsts meža peļņas. Šis te Latvijas valsts meža ziedojums, kas īstenībā nebija tikai tā nebija vienreizēja lieta 21. Gadā. Tas bija jau ļoti ilglaicīgs process, kas nozīmē, ka mēs viņu arī ieskaitam, ka tas ir kā, tas bija kā finansējums, kas ir pieejams sporta spēļu federācijā. Tagad federācijai akūti trūkst finansējums plānoto aktivitāšu izpildei. Handbola federācija ir viena no 15, kas publicējas atklāto vēstuli, aicinot izglītības un zinātnes ministru Andu Čakšu apturēt finansējumu piešķiršanu. Vēstuli parakstīja arī Latvijas Kērlinga asociācija, kas pārmet sporta federāciju padomei diskusiju trūkumu. Nebija nekādi iepriekšējas sanāksmes informēšanas par plānotajām izmaiņām. Cik es saprotu, tad pagājušajā gadā šie te prioritārie sporta veidu kritēriji kaut kur jau cirkulēja. Šie ir Latvijas sporta federācija padomes izstrādātie kritēriji. Es nezinu, uz kādu pamatu izglītības zinātnes ministrija ir paņēmusi konkrētos tātad kritērijus. Es uzskatu, ka ja viņi ir kā federācija pārstāvis, tad kāpēc netiek aicinātas federācijas uz kaut kādām sanāksmēm un piemēram pēc valdes sēdes, kad punkti kaut kā tiek apstiprināti, kāpēc tas netiek federācijām skaidrots, ja? Vai arī federācijai netiek izsūtīta informācija par to, ka reku notiks valdes sēde, tur tiks skatīti tādi un tādi jautājumi. Aicina piedalīties, nākat izsakat kaut kādu savu viedokli. Ja? Tātad šī te nenotiek konstruktīvs dialogs starp federāciju padomu un federācijā. Par kritērijiem noteikti šīs diskusijas bija, kā jau es teicu, 22. Gadā, kas beidzās ar šo kritēriju prezentāciju kopsapulcē. Kas attiecās par prioritātēm? Nu, šajā gadījumā šobrīd vadošo lomu pilnīgi un viennozīmīgi uzņēmās izglītības un zinātnes ministrija. Tagad ir strikti pateikts iepriekš un arī tagad, dala pēc kritērijiem. Un tās prioritārās federācijas ir tās 20, tās, kas ir pēc tiem pašiem kritērijiem, ko šīs pašas federācijas, kas raksta vēstuli, viņas pašas to ir apstiprinājušas. Tā kā, ja kādai federācijai, tām, kas rakstīja vēstules, ir pretenzijas, viņas nav apvienāts ar rezultātu, ar sadalu, tad lūdzu risiniet, es jums to pašu savas organizācijas ietvaros. Izglītības un zinātnes ministrs ārštats padomnieks Ainārs Bagackis skaidro, ka ministrija sagaida sporta organizāciju iniciatīvas un ieteikums, taču tā neizstrādās kritērijas sporta nozares vietā. Lai arī kritērijas finansējuma saņemšanai tagad izstrādā paši federāciju vadītāji, ministrija tas nemulsina. Tas ir atkarīgs no sporta nozares. Tas viss atkarīgs no sporta nozares, kurš vēl labāk pārzina. Sakiet man, kurš vēl labāk pārzina, kas notiek sporta nozarei, kā sporta nozare. Un tāpēc ir šie kritēri nav labā kritērija. Galīgais lēmums par valsts finansējumu piešķiršanu 20 prioritārajām federācijām vēl nav pieņemts. Jautājumu vēl skatīs valdībā.